Mēs esam šeit, lai pielūgtu dzīvo Dievu, vienīgo Dievu, trīsvienīgo Dievu, lai tuvotos viņam, lai iet viņa gribā un visos apsolījumus, ko viņš mums paredzējis, paņemt. Un tādēļ mums ir arī Bībeles skola. Tādēļ ir Bībeles skola, un šodien būs tēma. Pagājušajā nodarbībā mēs mācījāmies tēma bija Bībele. Bībele. Un ko mēs iemācījāmies pagājušajā nodarbībā? Kas ir Bībele? Bībele ir no vārdu, grieķu vārdu Biblos, grāmatas. Bībele sastāv no daudz grāmatām, kur rakstījuši dažādi cilvēki, dažādos laika posmos, uz kuriem runājas ar Dievs, un to, ko Dievs runāja, to viņi ir pierakstījuši. Ok, tā ir populārākā grāmata pasaulē, pareizi? Tieši tā. Bībeles autors ir pats Dievs, rakstīja cilvēki, svētā gara iedvesmoti. Bībele ir Dieva vārds. Dieva atklāsme cilvēkiem. Un mēs mācījāmies 40 iemeslus, kāpēc ir jālas Bībele. Tu atceries kādu no tiem? Pirmais bija, Dievs nav šķirams no savu vārdu. Otrais, Jēzus ir dzīvības vārds. Trešais, Dieva vārds ir dzīvs. Bībele ir Dieva vārds. Dieva vārds ir Dieva gars. Viss ir radījis no neredzamā Dieva vārda. Dieva vārds materializējis. Mēs atzīmēsim no Dieva vārda un caur vārdu. Astotais cilvēks pirmkārt dzīvo no Dieva vārda un arī no maizes. Ticība nāk no Dieva vārda klausīšanās. Tātad bez Dieva vārda nav ticības. Tā ir saruna ar Dievu. Lasot Dieva vārdu, mēs saprotam, kas ir labs un kas ir slikts. Un saņemam atbildes uz visiem svarīgākajiem jautājumiem. Iepazīstam Dievu, ieraugam Dievu, iepazīstam sevi. Saņemam Dievu vadību. Dievs ar savu vārdu mūs šķīst un izmaina. Dievu vārdu izpratne un pielietojums mūs dara brīvus. Un Dievu vārds ir dzīvība un zāles, kas dziedina no visa un no katras slimības un no visa. Dievu vārds atspriezina dvēseli, dara gudru, dara priecīgu un dara skaidru prātu. Visaugstākā izglītība ir Bībele. Tieši Dievu vārds ir augstākā izglītība, visaugstākā izglītība. Dievu vārds mūs sargā, dara stiprus. Un ar Dievu vārdu mēs uzvaram ienaidniekus. Dievu vārds dara neiespējamo iespējamu. Lasot un klausoties Dievu vārdu, mūsu sirds iedegas. Dievu vārds mūs glābi. Glābi. Mēs esam jaunās derības templis, Dieva mājoklis un vārds mājo mūsos, ja mēs to uzņemam. Un tu nevar mīlēt Dievu, ja tu nemīli, nezinu Dievu vārdu. Un nav iespējams līdzināties Dievam, ja mēs nelasam Dievu vārdu. Nav iespējams atjaunot savu dvēseli, savu prātu un savu miesu pēc gara, kas mūsos, ja mēs nezinām un nelietojam vārdu. Un viss, kas Bībelē ir rakstīts priekš Daiņa, priekš Gannas, priekš Mateja vai priekš Pāvila. Viss, kas rakstīts Bībelē, ir priekš katru mums personīgi. Priekš tevis personīgi. Un tie, kas vārdu, Dieva vārds ir jālieto. Un tie, kas vārdu dzird, saprot un dara, redz, cik sarežģīti. Ir jādzird, jātara ausis, jāklausās, ir jāsaprot. Tātad smadzenes jāpakustina ir. Un ne tikai jāsaprot, bet arī jādara. Un tie, kas to dara, tie nes augļus, 30 kārtīgus, 60 un 100 kārtīgus augļus. Un katrs tiks tiesāts pēc ticības vai neticības Dieva vārdam. Arī svētība un lās atkarīgs no tā, vai tu turēsi Kristus mācību pilnībā un sekos tai. Kad viss iznīks, Dieva vārds paliks. Un nav nekas svarīgāks Dieva kalpiem kā vārds un lūkšana. Kā Bībele ir jālasa? Bija tabula. Skatieties paši tie tabula. Četrās daļās bija sadalīta Bībele, un jābūt visam ir balansā, ka mēs lasam Dieva vārdu. Mēs nevaram lasīt no viena vārka līdz otram. Tas būs auzas. Varu garantēt tev problēmas ar prātu. Tātad ir jālasa balansēt. Gan jauno derību, gan veco derību balansā. Un prioritāte Bībeles lasīšanā ir kam vārdiem? Kādiem vārdiem? Jēzus vārdiem, tieši tā. Un ja mēs ņemam veco derību un jauno derību, kam ir prioritāra vārdi? Jaunā derība. Tātad jebkurš Pāvils, Pēters, jebkurš, viņš ir pāri ikvienam vecā derības pravietim un vārdam, kas ir rakstīts. Un tie paši laikā vecā no jaunās nav nekādā veidā šķirami. Viss. Tas bija par iepriekšējo tēmu. Šodien, kam būtu jābūt pēc kārtas šodien, kā es domāju? Pārreizi. Mēs esam gudri. Nu, pasaki par sevi. Es esmu gudrs. Amen. Mēs esam gudri.
Tāda lūkšana. Tēma būs pavisam citāda nekā tā iepriekšējā skolā. Vēlreiz atkārtoju tie, kas otrreiz nemācās, viņi daudz ko palaiduši garām. Tie, kas mācās, tie ir gudri. Tātad lūkšana. Kas ir lūkšana? Otrajā Mozes grāmatā, 34. nodaļā, 29. pantā, ir rakstīts, ka Mozes uzkāpa Sinaja kalnā. Un tur viņš pavadīja laiku ar Dievu. Kad viņš nokāpa no kalna, viņš seja spīdēja no Dieva tūma, no Dieva klātbūtnes. Un te ir rakstīts, viņa vaiks spīdēja, jo viņš bija runājis ar Dievu. Jo Mozes bija runājis ar Dievu. Tātad kas ir lūkšana? Saruna ar Dievu. Lūkšana ir saruna ar Dievu. Ja arī tu viņu neredzi ar šīm acīm, ja arī dotajā brīdī, iespējams, varbūt tu nesajūti nekādu viņu klātbūtni, taču, ja tu Jēzus Kristus vārdā griezies pie Dieva, lūkšanā, tu runā ar Dievu, uz Dievu, tā ir saruna ar viņu. Apustuļu darbos 6.4 ir rakstīts, ka apustuļi, viņi saka tā, mēs gribam arī turpmāk Dievu lūgt un kalpot ar vārdu, bet viss cits pienākums, ko varat izrīt citi, lai dara citi, bet mēs kā prioritāti izvēlamies lūkšanu un Bībeles lasīšanu, tātad vārds un lūkšana. Tātad pats svarīgākais kalpošanā, pats svarīgākais ticības dzīvē ir lūkšana un Dievu vārds. Par Dievu vārdu mēs mācījāmies pagājušā tēmā, šodien mēs mācīsimies par lūkšanu. Tātad pats svarīgākais ir vārds un lūkšana. Tā ir saruna ar Dievu un tas ir pats svarīgākais. Pats, kas ir lūkšana, pats svarīgākais visā mūsu ticības dzīvē. Kāpēc ir jālūdz Dievs? Kāpēc ir jālūdz Dievs? Tāpēc, ka tā ir Dieva pavēle. Lukas 18.1. Jēzus saka, viņš stāstīja līdzību par to, ka tiem aizvien būs Dievu lūgt un nebūs pagurts. Ko Dievs saka? Jums šādi tad būs Dievu lūgt. Jums būs Dievu lūgt tad, kad jūs labi jūtaties. Vai jums jālūdz ir Dievs tad, kad jums ir laiks? Kā tu rakstīts ir? Vai jums nebūs lūgt Dievu tad, kad jūs esat noguruši un pagurši? Tieši otrādi viņš saka, jums būs Dievu lūgt un nebūs pagurts. Saki, man būs Dievu lūgt un nebūs pagurts. Lūk, kāpēc jālūdz Dievs? Tāpēc, ka tā ir Dieva pavēle. Viņš saka, tev būs Dievu lūgt jebkādos apstākļos. Marka evaņģēlijā 1.35 rakstīs par Jēzus Kristu, ka no rīta gaiļos, Jēzus no rīta gaiļos, tas ir 4, 5, 6, es nezinu, ciklos viņi precīzi tur dziedāja savus kikregu, ciklos modinātājs bija uzlikts. Taču te rakstīs, no rīta gaiļos cēlies agri, tas ir ļoti agri no rīta, viņš izgāja un nogāja kādā vientuļā vietā un tur Dievu pielūza. Jēzus regulāri lūza Dievu. Vientuļā vietā, viens pret vienu ar Tēvu, viņš pavadīja laiku divvientuļībā ar Dievu. Tātad, kāpēc jālūdz Dievs ir? Pirmkārt, tāpēc, ka tā ir Dieva pavēle, otrkārt, tāpēc, ka Jēzus tā darīja. Mēs esam viņa mācekļi, mēs sekojam viņam. Ja tu seko Jēzum, tad tu lūdz Dievu. Ik viens Jēzus sekotājs izdala laiku un vietu, lai pavadītu laiku lūkšanā ar Dievu. Ja cilvēkam, kurš savs par kristieti, nav iedalīts šāds laiks, kurā viņš pavada laiku ar Dievu, tad viņam nevajadzētu saukt sev par kristieti. Viņam nevajadzētu saukt sev par Kristus sekotāju, jo viņš nelīdzinās Dievam, viņš līdzinās kādam citam. Citiem, sev iespējams, bet tas ir ne Kristum. Kristus regulāri to darīja. Nākamais. Efeziešiem 6.12. Jo ne pret miesu un asinīm mums ir jācīnās, bet pret valdībām un varām šīs tumsības pasaules valdniekiem. Un pret ļauniem un gariem pasaules telpā. Pret ko ir mūsu cīņa? Ne pret cilvēku. Ne pret miesu un asinīm. Bet pret ļauniem un gariem. Jo visa cēlonis ir garīgs. Visam pozitīvajam un visam negatīvajam ir garīgs cēlonis. Darbojas Dievs, svētais gars. Un viņa eņģeļi, jeb arī darbojas Sātans ar saviem eņģeļiem. Jeb saviem dēmoniem un ļauniem un gariem. Pasaules telpā, šeit virs zemes, gaisa telpā, virs zemes ir ļauno garu pulki. Viņa uzdevums ir panākt, lai Dievu tauta novērstos no Kristus. Viņa uzdevums ir novērst katru cilvēku no Kristus un paraudz
pazašanā sev līdz nolemtībā ellē. Lūk, un garīgajā pasaulē, tātad mums nav jācīnās ne pret apstākļiem patiesībā, ne pret cilvēkiem, bet pirmkārt pret ļaunajiem gariem. Un kā var cīnīties pret ļaunajiem gariem? Vai tu var nopirkt gāzes balonu, iepūst acīs viņam? Vai tu var smilti simt viņam acīs? Vai tu var izmēģināt kādas karatē paņēmienas pret ļaunajiem gariem? Vai tu var viņam uzbļaut un viņš trīcēs un drebēs? Nu, tas jau tuvāk patiesībai par uzbļaušanu. Jo garīgajā pasaulē citādi uzvaru nevar izcīnīt. Kā tikai ar lūkšanas palīdzību. Garīgajā pasaulē. Nevar cilvēku atbrīvot, kamēr tu neesi lūdzis par viņu. Kamēr tu neesi sastaisījis un paturietis visu ļauno spēku no viņa, lai cilvēks var izvēlēties. Un tā tālāk un tā joprojām. Nākamais, Dieva apsolījumos var ieiet tikai ar lūkšanas palīdzību. Tu zini, ka mūsu uzdevums šodien šeit uz zemes, kamēr esam, ir ieiet apsolītajā zemē. Visos tajos apsolījumos, ko Dievs ir apsolījis. Veselība, auglība, vairošanās, finansiāla labklājība un tā tālāk, tā joprojām. Dieva apsolījumi. Mūžīga dzīve galu galā tur nevar ieiet bez lūkšanas. Lūk, Marka 3:27. Bet neviens nevar stipra vīra, Jēzus vārdi tie ir, neviens nevar stipra vīra namā iegājas. Viņš runā par vēlnu šajā gadījumā. Jo viss, kas ir, viss, kur ir negatīvs, to kontrē vēlns garīgi. Ik viens psihologs, piemēram, lūkšanām rokastīs man pie galdiem blakus sēdē psihologs. Viņš nebija ticīgs cilvēks. Viņš 5 gadus nomācījies, vēl 6 vēl mācās par psihoterapeitu, jau praktizēja. Un es viņai tā, es teicu, redzēt, mums ir tikai viena atšķirība. Viena atšķirība tikai. Jūs cenšaties noskaidrot cēloņus un palīdzēt cilvēkam. Bez Dieva es ar Dievu palīdzību. Un pie sevs, es, protams, domāju, ka es varu palīdzēt, bet jūs nevarat palīdzēt. Es tā viņai teicu, ka jūs varat palīdzēt līdz zināmai robežai, bet jūs sakni izraut nevarat. Kāpēc? Tam ir garīga sakne. Tie reāli ļauni gari, reāli dēmoni, kas tur cilvēks, kas regulē apstākļus. Bez lūkšanām palīdzības tos nevar pieveikt. Tātad neviens nevar stipra vīra namā iegājis viņa rīkus laupīt. Ja tas pa priekš stipro nesasaista, tikai tad viņš tā nama izlaupīs. Tad, ja tu gribi aplaupīt Elli, ja tu gribi izmainīt apstākļus, ja tu gribi izmainīt cilvēku dzīves, ja tu gribi savu dzīvi izmainīt, tad bez lūkšanas tas nav iespējams. Tāpēc, ka Dieva apsolījumos var ieiet tikai ar lūkšanas palīdzību. Lūk iemesli, kāpēc jālūdz Dievs. Lūkšana, kas ir lūkšana? Saruna ar Dievu un pats svarīgākā kalpošana. Kāpēc jālūdz? Tāpēc, ka tā ir Dieva pavēle, tāpēc, ka Jēzus lūdza, un tāpēc, ka garīgā pasaulē nevar citādi uzvarēt. Tāpēc, ka visām fiziskajām ir garīgs pamats. Un tāpēc, ka Dieva apsolījumos ieiet var tikai ar lūkšanas palīdzību. Kas notiek ar lūkšanu? Nākamais lielākais punkts, kas notiek ar lūkšanu, caur lūkšanu. Otrā Mozes 34:29. Es vēl šo rakstuvietu minēju. Viņa āda spīdēja, kad viņš bija runājis ar Dievu. Mozes kāpa kalnā. Viņam bija saruna ar Dievu. Un šī sarunas laikā pie viņa kaut kas notika. Viņa āda spīdēja. Viņš bija nonācis tiešā kontaktā ar Dievu. Un daļa no Dieva godības, no Dieva slavas un gaismas, bija uz viņa arī vēl pēc tam, kad viņš nokāpa no šī kalna. Tad lūkšanas laikā, kad tu ieji savā kambarī un lūdzi Dievu, tu nonāci tiešā kontaktā ar Dievu. Un to vajag saprast. To vajag zināt. Tad, kad tu lūdzi Dievu, tu esi tiešā kontaktā ar Dievu. Tiešā kontaktā ar Svēto Garu. Jēkaba 5:16. Daudz spēja taisna cilvēka lūkšana, darbodamies savā spēkā. Saki spēkā. Spēkā. Tātad lūkšana rada spēku. Lūkšana rada spēku. Tu esi tiešā kontaktā ar Dievu un lūkšana rada spēku. Reāls spēks, garīgs spēks, kas parādās arī fiziskajā pasaulē kā reāls izmaiņas. Lūkšana
ir spēka ģenerators. Svētā gara spēka, kas ar tevi un tevi darbojas ģenerators. Bez lūkšanas nav spēka. Apostoļi 4:24 ir rakstīts, ka pirmie kristieši kopīgi lūdza Dievu kādā vietā. Un kad viņi beidza Dievu lūgt, tā bija vienprātīga kopīga lūkšana, vieta, kur tie bija sapulcējušies, nodarbēja. Draugs, reāls spēks. Reāls spēks, kas panāca to, kad izdarīja to, kad pa šī vieta, apmetums, sienas, grīda, drebēja. Reāls spēks. Un viņi droši sirdi sludināja Dievu vārdu. Viņi ieguva drosmi, svaidījumu un spēku sludināt par spīti vajāšanām. Lūkšana un gavēšana dod varu pār dēmoniskiem spēkiem. Kas notiek lūkšanas laikā? Tu iegūsi spēku pār dēmoniskiem spēkiem. Mateja 17:21, Jēzus saka, šī suga, dēmoni, vēlmi, citādi neiziet kā viena lūkšanas un gavēšanas palīdzība. Tad, kad tu savā kambarī lūdzi Dievu, ja tad, kad tu kopīgais lūkšanā šeit arī lūdzi Dievu, kad tu regulāri to dari, praktizē lūkšanu, tu iegūsti reālu varu pār dēmoniskiem spēkiem. Mateja 7:7 ir rakstīts, lūdziet, tad jums taps dots. Meklējiet, tad jūs atradīsiet, klauvējiet, tad jums taps atvērts. Jo ik viens, kurš lūdz, dabū, un tā tālāk, un tā joprojām. Mēs saņemam visu, ko lūdzām pēc viņa prāta. Kas notiek lūkšanā? Mēs saņemam visu, ko mēs lūdzām. Saki, es saņemšu visu, ko lūdzu. Tu saņemsi visu, ko tu lūdzi pēc Dieva prāta. Kas ir Dieva prāts? Dieva prāts ir atklāts Bībelē. Ja tev lūkšana ir saskaņā ar Dieva vārdu, viņa griba, Dievs to noteikti dos. Mateja 26:40, Jēzus saka mācekļiem. Ģetsemanes dārzā, kad mācekļi snauda tajā laikā, kamēr Jēzus lūdz Dievu. Un viņš saka, jūs pat nevienu pašu stundu nevarat būt ar mani nomodā. Esiet modrīgi un lūdziet Dievu, ka jūs nekrītat kārdināšanā. Gars ir labprātīgs, miesa ir vāja. Gars ir labprātīgs, tu daudz gribi, bet maz dabū. Kāpēc? Bez lūšanām nevar kontrolēt savu miesu. Jo kas notiek lūkšanā? Lūkšanā tu saņem spēju pakļaut savu miesu, spēju kontrolēt sevi un savu dzīvi. Tieši lūkšanā. Es ceru, ka tagad jau šīs divas pēdējās tēmas ar iepriekšējās to arvien vairāk sāc saprast, kāpēc mācīties tik bieži saka, cik viss ir vienkārši. Ja tev ir darīšana ar kādu cilvēku vai pašam ar sevi pirmkārt jau, un uzdod jautājumu, kāpēc tev ir tāda vai šāda problēma, un kāpēc to nevar atrisināt, un kāpēc viens un tas pat atkārtojas, viens jautājums jāuzdod, pareizi ir. Vai tu, kāds ir tos lūkšanas, vai tev tās vispār ir? Vai tu lasi Bībeli, studē to, draudz un kalpošana, pareizi? Ja kaut kas no tā iztrūkst vai ir šķidrs, cilvēks minēs simtiem iemeslu, kāpēc tas tā ir, un negribēs pieņemt to. Bet tā, kad tu dzirdi Dievu vārdu, ko es mācu, to, es domāju, to var vien vairāk nāk saprašana, pareizi? Lūkšana rada spēku. Un tikai ar lūkšanas palīdzību var kontrolēt savu miesu. Tikai ar lūkšanas palīdzību. Jo gars ir labprātīgs. Mēs gribam darīt tā, kā Dievs grib, bet mēs nespējam bez lūkšanas palīdzības. Lūkšanā mēs saņemam tiešu Dieva vadību savai dzīvei un šodienai. Piemēram, Lukas evaņģēlijā 4:42. Jēzus lūdz Dievu viens pats vienturībā kā vienmēr. Un cilvēki atrada viņu tur lūkšanu laikā un vēlējās, lai viņš paliek pie viņiem un viņus māca. Taču Jēzus teica, arī citām pilsētām man jānes labā vēsts par Dievu valstību, jo tam es esmu sūtījis. Ja domājies, viņš lūdz Dievu, nāk cilvēki, paliec pie mums, cilvēki grib viņu vadīt. Cilvēki uzskata, ka viņam jāpaliek pie viņiem. Bet Jēzus saka, nē, man jāiet lūk uz Limbažiem, man jābrauc uz Balviem, man uz Madoni jābrauc. Uz Liepāju pēc tam par ceļam jāiebrauc. Nu, nesanāk par ceļam. Bet Latvija ir maz. man ir jābrauc arī pie citām, uz citām pilsētām. Man vēl Tallina un Tartu gaida. Berlīna priekšā. Tas tāpēc, ka viņš bija lūkšanā tajā brīdī. Viņš saņem Dievu vadību lūkšanā.
kā Jēzus tika vadīts? Caur lūkšanu, draugi. Jēzus bija vienlaicīgi Dievs un vienlaicīgi cilvēks. Ar lūkšanas palīdzību viņš saņēma Dieva vadību. Dieva vadību. Viss, ko es šeit daru, arī šī skola ir Dieva vadība. Es visu saņemu lūkšanu kambarī. Absolūti visu saņemu lūkšanu kambarī. Lasot Dieva vārdu, studējot, pavadot laiku divvienturībā ar Dievu un lūzot un slavējot. Mateja 14:23. Ļaudis atlaidis, Jēzus uzkāpa kalnā Dievu lūgt. Jēzus kārtējo reizi atkal ir kalnā un viens pats viņš lūdz Dievu. Pavadu laiku ar tēvu. Vakars metās, viņš palika tur viens pats. Bet mācekļi ar laivu bija jūras vidu. Viļņi to mētāja, jo pūta pretvējuši. Bet gaiļos Jēzus nāca pie tiem pa jūras virsu staigādams. Tu-du-du-du. Mācekļi izbijās spoks. Tad, kad tu esi bijis viens pret vienu ar Dievu, Jēzus bija viens pret vienu ar Dievu, pēc tam viņš staigā pa ūdens virs. Ja tev ir regulārs lūkšana kambars, ja tu regulāri praktizē lūkšanu, protams, arī viss pārējo, ko Kristīte mūs mācīja, bet pats Bībele un lūkšana, tas ir pamats. Pēc tam, kad Jēzus upurs ir pieņems Bībele lūkšana draudz, tas ir pamats. Tu staigā pa ūdens virs. Tu esi galva un nevis aste. Kamēr tu lūdzi Dievu, kamēr tu slavēji un pateicies, kamēr tu apliecini Dievu vārdu, kamēr tu apliecini savu uzvaru, kamēr tev ir šī divventulība ar Dievu regulāri, tikmēr tu staigā virs problēmām, virs apstākļiem, virs vēlna valstības. Tu esi galva un neaste. Jo Dievs tev ir Dievs spēku, ka tu vari staigāt pār čūskām un skorpioniem un pāri ikvienam ienaidnieku spēkam. Saki, man ir spēks, ka varu staigāt pār čūskām un skorpioniem un pāri ikvienam ienaidnieku spēkam. Amen. Amen. Nākamais lielais punkts. Kā jālūdz? Kā jālūdz? Pamatlietas. Mācība būs ļoti koncentrēta, ļoti, ļoti tieša, bez garas izplūšanas. Mēs šodien saņemsim cietu barību. Kā jālūdz Dievs pamatlietas? Pamatlietas. Pirmkārt, Jēzus, Dievs ir jālūdz Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā. Kā to saprast? Jāņa 14:6. Jēzus saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība, un neviens netiek pie tēva kā viens ar mani. Lai tu lūgtu Dievu, tev jāpieņem Kristus upurs. Jeb kāds cilvēks, kurš uzskata, ka viņš lūdz Dievu, bet viņš nav atzinis Jēzus upuri, nav pieņēmis viņu par savu kungu, šī lūkšana ir negantība Dieva acīs, nav patīkama viņam, un šī nav lūkšana Dievam. Tā ir lūkšana ļaunajiem gariem. Vienīgo lūkšanu, ko Jēzus, ko tēvs uzklaus, arī bez Jēzus pieņemšanas, ir tā, kad cilvēks nāk un saka, Jēzu, es ticu tev, lūdzu, piedod manas grēks. Vienīgā. Var lūgt atspērdamies, Dieviņu palīdz man. Kamēr upurs nav pieņems, nekas nenotiks. Tā nav lūkšana Dievam, un Dieva spēks nedarbojās. Vispār svētākā spēks nedarbojās. Varbūt kāds cits spēks, zemes spēki, dēmoniski spēki, bet ne svētākā spēks. Tātad Jēzus Kristus vārdā. Tas nenozīmē, ka vienmēr visur jāatkārto. Jēzus vārdā, ne, tas ir labi atkārtot, atgādināt, bet tas nav svarīgākais. Varbūt tu esi iedomājis, ka tu galvenais pateikt Jēzus vārdā. Nav svarīgākais pateikt Jēzus vārdā. Svarīgākais ir, ka tev ir Kristus upurs pieņēmis. Tu tici viņam. Viņš ir tavs kungs. Tātad Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Un ir labi arī to pateikt, protams. Es nesaku, ka tagad viss vairs nerunās Jēzus vārdā vairs. Nebūs interesanti galīgi. Nebūs ko teikt vispār vairs. Nebūs ko lūgt vienam vairāk, ja Jēzus vārdā nevarēs teikt. Ja nevarēs teikt āmen, aleluja un Jēzus vārdā, ko mēs lūgsim vispār vairs, ne? Daži. Tie ja lūgšanu kamri, aleluja, Jēzus vārdā, amen. Aleluja. Un pēc tam mēlē, šehilolo baba, nasaka babaš, amen, halleluja, šīdā da baba, Jēzu vārdā. Mateja 21:22. Un visu, ko jūs ticībā lūksiet, jūs dabūsiet, Jēzus saka. Tātad, kā jālūdz Dievs ir? Kā lūk Dievu? Ticībā.
ticībā. Tātad tu nevienkārši lūdzi, bet tu tici, ka tu saņemsi. Tu darbojies tajā virzienā. Tu tici, tu apliecini, tu redzi, tu tici, ka saņemsi. Tu strādā pie šī jautājuma. Ticībā jālūdz. Jēkaba 4:2. Jēkaba saka, jūs iekārojat, vai jums nav. Slepkojat un skaužat. Nevarat iegūt. Jums nav tāpēc, ka nelūdzat Dievu. Ok, tātad, ja kaut kas nav skaidrs, nelūdz Dievu. Bet ir vēl kāds iemesls. Jūs lūdzat, ir cilvēks, kas lūdz un nedabū. Un kāpēc nedabū? Tāpēc, ka ar ļaunām sirdīm lūdzat, lai to šies savās kārībās. Tātad, ir jālūdz saskaņā ar Dievu vārdu. Ar Dieva gribu, kas atklāta Bībelē, saskaņā ar Dievu vārdu. Un būt labi arī. Draudzes mācību ievērot. Draudzes mācība nav Dieva vārds, bet draudzes mācība ir balstīta Dieva vārdā. Un būt labi to arī respektēt. Lūdzu pēc saskaņā ar Dieva gribu. Lūk šīs lūkšanas Dievs uzklausīs. Tātad, vai var, normāli lūk, var būt normāla lūkšana dzīve bez Bībeles? Nevar. Bībele un lūkšana, tas viss ir ļoti svarīgi kopā. Un vispār, to, ko mēs saucam par lūkšanu, mēs parasti domājam gan Bībeli, gan lūkšanu. Ja es saku, mans lūkšanu laiks, tas nozīmē mans Bībeles laiks, ko es lasu, un arī lūkšanu laiks kopā. Tas ir mans laiks ar Dievu, ko pavadu. Marka 11:26. Ja jūs nepiedodat, tad jūsu debesu Tēvs arī jūs, jums nepiedos. Tātad, ja mēs pamat lietas, kā jālūdz Dievs, piedodot. Arī Tēvreizē par to ir rakstīts. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Ja es nepiedodu cilvēkiem, tā manas lūkšanas ir traucētas. Dievs neuzklausa manas lūkšanas. Ja tev ir nepiedošana, tavas lūkšanas ir traucētas. Ar to ir jātiek galā. Un, protams, tur ir jālūdz Dievs, lai var tu spēt arī piedot. Kā ir jālūdz Dievs nākamais pamatlietas? Disciplinēti, regulāri, plānoti, ieteicams, rakstīt uz papīra punktus, par ko tu lūksi. Ieteicams arī veidot savu lūkšanu grafiku, kādu cikos tu esi lūdzis Dievu. Ieteicams arī šo grafiku kopīgot ar citiem lūdzējiem, lai mēs citu varam pakontrolēt un motivēt. Ieteicams, jo mums visiem gribas slinkot, bet kad mūsu lūkšanu laiks grafikā ir atklāts visiem, mēs vairs negribam slinkot, jo mēs domājam par to, ko domās par mani brālis, ko par mani domās par mani māsu, Kristu. Un mēs viens otram tādā veidā palīdzam lūk Dievu. Ieteicams. Lūk, Daniela grāmatā 6. Nodaļa ir rakstīts, ka viņš gāja savā namā, savā augšistabā, kur viņš trīs reizes dienā nometās ceļos un pielūdz un slavēja Dievu. Kā viņš visu to laiku bija kārtīgi darījis. Tad Dieva vīram Danielam, kuru lauz pat neaiztika, kad viņš nonāca laubedrē. Atslēga ka šeit drošībai un tam, ka viņš bija šis Dieva vīrs. Un otrais cilvēks aiz ķēniņi visā tālāk pasaules impērijā bija lūkšana laiks, disciplināts, regulārs un kārtīgs. Pasaka amen. Halleluja. Jēzus vārdā. Amen! Halleluja! Dos, ka es aplausu tam kungam. Marka 1:35. Nu rīt gaiļos cēlēs atkal. Jēzus izgāja un nogāja kādā vientuļā vietā un tur Dievu pielūdza. Jābūt ir konkrētai vietai un konkrētam laikam. Konkrēta vieta un konkrēts laiks. Man šis laiks ir precīzi, 7:00. Kādu laiku tas bija 6:00, šobrīd tas ir 7:00, precīzi 7:00 no rīta. Līdz 1:00 dienā. Tur ietilpst arī grāmatas lasīšana, tas viss man tas laiks ir. Grāmatas lasīšana nav laiks ar Dievu personīgais, to es neskaitu tajā, bet man tur viss ir kopā, viņš... Sanāk pēc kārtas un 4 stundas lūkšanas un 3,5 stundas lūkšanas pēc tam grāmatā līdz 1:00. Un vidū ir brokastis vēl. Pa vidū ir brokastis, 10:00, pēc tam atkal es rullēju tālāk. Lūk,
Plus, mīnus, atmēram tā. Tas bija interesanti, ja? Tas bija viss interesantākais, droši vien. Nākamais. 1. Jāņa 5:15. Ja zinām, ka viņš mūs klausa, ko viņam lūdzam, tad zinām, ka saņemam to, ko esam no viņa lūguši. Ko mēs saņemam? To, ko esam no viņa lūguši. Mēs zinām, ka viņš klausa, ka mēs lūdzam. Un ko mēs saņemam? Precīzi to, ko esam no viņa lūguši. Tātad, lūkšanām jābūt ir konkrētām. Lūkšanām jābūt ir konkrētām. Lūkšanas papildus tam, ka tās ir konkrētas, viņas ir jāredz, jāvizualizē rezultāts. Ja tu lūdzi Dievu par savu kaiti kādu, tev ir jāierauga sevi veselu. Ja tu lūdzi Dievu par kādu cilvēku, Jēzus vārdā, protams, par savu kaimiņu, par māti, par mammu, par viņa glābšanu, tad tev jāvizualizē un jāierauga, jāredz. Lūkšanā tev jāredz ir, viņš glābs, priecīgs, sēž to blakus un draudzē. Nu, ja vietas atnāk laicīgi, protams, tu te un viņš tur. Ok. Mateja 7:21. Ne katrs, kas uz mani saka, kungs, kungs, ies debes valstībā, bet tas, kas dara manu debes tēvu prātu. Vai pietiek lūgt Dievu? Tātad atkal nepietiek, jo paralēli lūkšanai ir jābūt strateģiskam, plānotam, mērķiecīgam darbam. Plānotā rezultāta virzienā. Tu ne tikai lūdzi, lūkšana ir darbs, tas arī ir ceļš uz šo mērķi, bet papildus lūkšanai ir jāstrādā, jādara visas gudras lietas un grūtas lietas, lai sasniegtu doto mērķi. Jārunā, kas ir jārunā, jāceļ, kas ir jāceļ, jāstrādā, kas ir jāstrādā, jāzīmē, kas jāzīmē, jāmaksā, kas jāmaksā, tu ej uz priekšu ar lūkšanu. Un Dievs dzird šādas lūkšanas, un Dievs spēks darbojas ar šajā lūkšanā. Rezultāts ir garantēts. Amen. Halleluja, Jēzus vārdā. Lūkšanu veidi, kādiem ir jābūt tavā ēdienkartē. Tātad, tas nebūs lūkšanu elementi galvenai, kādiem vispār jābūt. Bet vispār, kad tu lūdzi Dievu, kam jābūt ir klāt esošanu tavās lūkšanās? Kādā veidā tu lūdzi? Nu, skaļi, klūs un tā tālāk. Par to es domāju šobrīd. Ja? Tu slavē, tu dziedi, vai tu kaut ko citu dari vēl. Vai tu rāpo, vai stāvi, vai ko tu dari, vai tu guli. Lūk, kādiem veidiem jābūt ir tavā ēdienkartē? Lūkšanās. Ja, pa krievis būtu... Nu, daži nav prisustovaļ. Tad jābūt klātas vai lūk šādām lietām. Lūkšanu laikā tev. Jālūdzu ir mēlēs. Ne tikai ar prātu, tu prasi savu, Dievs lūdzu izglābi manu mammu, Dievs lūdzu glābi manu kaimiņu, Dievs lūdzu man dod 10 €. Labi, 100, 1000, 5000. Bet... Jābūt arī lūkšanai mēlēs, tas ir garā. Tālāk, jābūt ir slavēšanai. Es ne tikai prāstu kaut ko Dievam, bet arī slavēju, pielūdzu. Ar dziesmu arī dziedot. Apliecināšana. Jābūt ir apliecināšana. Tas nozīmē, ka es apliecinu, ka mans kaimiņš ir izglābts. Mans kaimiņš Jānis ir izglābts un sēž kopā ar mani baznīcā. Halleluja! Amen! Jēzus vārdā. Apliecināšana. Mans audzējs vairs nav, nevis mans, audzējs vairs nav. Viņš tur kādreiz ir bija, bet vairs noteikti tur nav. Visā mēs apliecinu, ka arī Jēzus brūts mēs esmu dziedināts. Apliecināšana. Apliecināšana, kad šodien tur koncerts Zelē Rīga ir pasākums, mēs apliecinām, ka mums pašiem būs pasākums lūk tur. Mēs apliecinām. Mums būs, mēs redzam, mēs iztēlam, mēs jau tur esam, halleluja, te jau, mēs jau redzam, kā mēs tur staigājam, halleluja, es jau redzu, kā es savu saziņas vārdu, halleluja, tur kreisajā uz zāles stūrī tiek dziedināts vairāk dziedarīs, halleluja, siltumu te jūtu tagad tie stūrī. Es redzu, kā cilvēks nāks, es biju, halleluja, mēs dziedināju, halleluja, nu, lūk.
Tātad apliecināšana, pavēles izteikšana. Ja es teicu vētrai, klusu mierā, klusu mierā, kas sieva vārdā saka, klusu mierā, halleluja. Kad vīrs piedzērēja, saka, klusu mierā vētrā. Protams, arī lūkšanai jābūt. Arī elementārajai lūkšanai, tas ir, ko visi tā arī saprot. Dievs palīdz man, Dievs dod man. Ja? To saprot. Pateikšanās. Dievs, es pateicos par šo dienu. Es pateicos par to visu, ko tu esi darījis manā dzīvē. Es pateicos par to, ka es jau esmu dabūjis to un to. Arī pateikšanās. Jābūt ir arī aizlūkšanām. Kas ir aizlūkšanas? Tu aizlūdz par citu cilvēku vajadzībām. Ieklausīšanās svētajā garā. Tu ieklausies Dievā, ne tikai runā visu laiku, tikai bet arī paklausies. Paklausies. Vienkārši klusumā var pasēdēt un paklausīties. Varbūt kaut ko sadzirdēsi. Ieklausīšanās svētajā garā. Arī Dieva vārda pārdomāšana ir savu veidu lūkšana. Dieva vārdu, tu esi lasījis, tev kaut kas palicis ir prātā. Arī to, lūkšana laikā arī to var pārdomāt. Tas viss ietilpst. Arī kopīgas lūkšanas grupiņā. Arī kopīgas lūkšanas draudzē. Tas arī ir piedara pie attiecībām ar Dievu un pie lūkšanām. Kā arī, kā palīgi līdzeklis. Kāds domā, tas ir pēdējais. Kas var būt palīgi līdzeklis lūkšanai tev? Nevis tāds elements tas būs, varbūt, bet palīgi līdzeklis. Ļoti spēcīgs. Nu, zālīti, piemēram, ja? Zālīti uz pīpēt. 100 grami varbūt balzāms no rīta. Mūzika pareiz Garfield. mums nevajag zālīt, mums nevajag alkoholu, mums pietiek ar mūziku. Tas ir ļoti spēcīgs instruments, Dieva ielikts instruments, lai slavētu un pielūgtu fonā mūzika. Reizēm tu negribi mūziku, tu var nelikt viņu, bet mūzika atlasīta, pareiza, pielūgsmes mūzika, nevis kaut kāds bumsiks. Mūzika. Nu, var arī bumsika kādreiz iztrakoties pa māju, es tā reizēm arī izdaros. Vai šo daudz dziesmu, kas bija, paņem būties un patrako. Es tā reizēm daru, oh, kas mācītais mums dīvains. Man, kad uznāk, tā es pa istabu tur lieku vaļā tur. Durvis ciet, mūzika uz visu skaļumu. Man ir jauda pietiekami, kas bija ciemot pie manas, tie zina. Un tur es tur lēkāju, halleluja, astars pa gaisu. Tur visu to pie savu smējos un pie savu raudu. Un lēkāju un dejoju nos vīdis tur. Tātad, ejam tālāk. Tas bija par lūkšanu veidiem, kam jābūt ir klāt pašā lūkšanā. Nu, to, kas apzīmē pašu lūkšanu, kas tās vispār ir. Nākamais ir, mums ir jālūdz pēc parauga. Viss šīs te lietas, ko mēs tikko minējām šos veidus, ir jālūdz pēc parauga, kādu mums pats Dievs ir devis. Mums nav jāizdomā pašiem, kā lūk Dievu. Mums ir jāiemācās lūkt no paša Dieva. Kā viņš to darīja? Un kā viņš to mums ir atklājis? Kā jālūdz Dievs? Tātad mēs mācīsimies nākamā tēma – tēvreize. Tā ir liela, pavisam liela tēma. Ja kas grib redzēt, kāda izskatās šī tēma, tad lūk, šāda ir liela tēma, redziet? Liela, tēvreize. Tātad tēvreize. Tēvreize ir jāiegomē. Tas nav pantiņš, kas jāskait. Tas ir jāzina no galvas. Bet tēvreize ir lūkšanas paraugs. Tēvreize satur komponentus, jeb elementus, kuriem obligāti ir jābūt katrā cilvēka kristiešu ticīgā lūkšana dzīvē. Tas ir lietas, kā jālūdz, caur ko jālūdz, kā jālūdz šie elementi. Viņam jābūt klāt esošiem. Lūk, tēvreize to satur. Tēvreize nav pantiņš. Tēvreize kā pantiņš nevienam nepalīdzēs. Tas ir lūkšanas paraugs. Mateja evaņģēlijas 6. Nodaļa no 9. panta līdz 13. Jēzus saka, tāpēc jums būs tā lūgt. Viņi prasīja māc mums Dievu lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīs, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dinešo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem, a tu no galvas nezini, es zinu. Parādniekiem. Un neved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā, jo tev pēc ir valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Kas tad ir tēvreizē? Galvenie lūkšanas elementi saskaņā ar tēvreizi.
Un visiem šiem elementiem ir jābūt tavā lūkšanā. Pretējā gadījumā tās lūkšanas nebūs balansētas, nebūs precīzas un nebūs auglīgas. Jābūt balansētam. Ja vienu dienu tu esi lūdzis tikai kaut kādu vienpusēju, vienu daļu no šīs lūkšanas, tad nākamā dienā vai pēc nedēļas kompensē to. Tātad, tāpēc jums būs tā lūgt, Jēzus saka. Mācekļi redzēja, ka Jēzus spēks ir no lūkšanas. Un prasīja, lai māc viņus Dievu lūgt. Un tāpēc Jēzus saka, tāpēc jums būs tā lūgt. Mazāk kā 70 vārdos Dievs atklāja pilnīgu Dievu prātu lūkšanai. Tas ir šedevrs. Tēvreizē ir balans starp Dievu lūkšanu un pielūksmu. Starp Dievu valstības vajadzībām un tavu pašu vajadzībām. Un tēvreiz sākās ar? Ar slavēšanu. Amen. Ar slavēšanu. Mūsu tēvs debesīs. Ok, pat to pat nevarētu vēl nosaukt uzreiz par slavēšanu, bet ja mēs sīkāk dalīsim viņu to. Ja mūsu tēvs debesīs, tas nozīmē, mums ir tēvs debesīs. Pateicoties kam? Jēzus Kristus upurim. Lūkšanās, savās lūkšanās ir jāpasakās Dievam par Kristus upuri regulāri. Jāpasakās ir par visu, ko Dievs tev ir devis cauri Jēzus upuri. Mūžīgi dzīvi viņš ir tev devis. Pasakies par to. Tev dzīve ir izmainīta. Pasakies par to. Visu, ko viņš tev dod cauri Jēzus upuri. Debes tev pieder, pasakies par to. Dziedinās tu esi, pasakies par to. Finansiāla svētība tev ir, pasakies par to. Par visu pasakies arī to, ko tu vēl neredzi savā dzīvē. Pasakies caur Jēzus upuri. Caur Jēzus upuri. Lūk, jūdi, viņi uzskatīja Dievu kā ļoti... Jūdi skatījās uz Dievu kā tālu un bijājamu. To pārņemot no pagāna Dievu pielūkšanas. Attālinot pašu sev no Dieva mīlestības ar saviem grēkiem. Bet Dieva vārds saka lūko. F3:11 un 12. Mums, caur Jēzus upuri, tā doma šeit ir dota iespēja. Mums, kas ticam, tuvoties Dievam ar bību un drebēšanu un bailēm. Bez bailēm. Mūsu tēvs, tu nāc ar Jēzus Kristus upuri, tu esi šķīstīts, tev vairs nav nekādas pazudināšanas, tu esi glābts. Savu Jēzus upuri, Jēzus uz tevi skatās, tēvs uz tevi skatās kā pilnīgs svēts, viņš pieņem tevi, savus tētiņus. Tu var bez bailēm nāk pie tēvi un teikt, aba tēvs, mīļais tētiņ, savu Jēzus Kristus nāk pie tevi lūkšanā, halleluja, es slavēšu tevi, bez bailēm, lūk tēvreiz. Nozīme un tēvreiz pirmie vārdi – mūsu tēvs debesīs. Ko vēl nozīmē mūsu tēvs debesīs? To, ka viņš nav tikai tavs tēvs, un ne tikai mans tēvs, draugi, bet mūsu tētiņš. Mūsu tēvs. Viņš nav viena cilvēka dievs, viņš ir mūsu visu dievs un tēvs. Mēs esam brāļu māsas. Mūsu tēvs debesīs, tas ir tuvas attiecības ar tēvu, caur Jēzus Kristus upuri. Svētīs, lai top tavs vārds. Tātad, svētīs, lai top tavs vārds nozīmē slavēšanu. Tā ir slavēšana un pielūksme. Tas ir kā daļa lūkšanās. Es tev pateicu, es tev slavēju, halleluja. Lūk, tā ir daļa. Tam var palīdzēt Dieva vārdu zināšana. Bībelē ir atklāti dažādi Dieva vārdi. To zinot, ar tiem tu var slavēt un pielūkt Dievu un iepazīt viņu lūk slavēt. Mūsu tēvs debesīs svētīs, lai top tavs vārds. Ja viņa vārdi ir dažādi, Jehova Jīre, Jehova Rafa, tas kungs ir mans ārs, un slavē viņu. Lai nāk tava valstība, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs lūdzam par to, lai Dieva griba notiek. Dieva valstība, Dieva griba notiek. Mani, apkārtējos, ģimenei, pilsētā, valstī. Tā ir lūšana saskaņā ar Dieva apsolījumiem. Glābšana, veselība, labklājība, auglība. Un lai nāk 1000 gadu valstība, Jēzus. Lai Jēzus nāk otrreiz, lai nāk Dieva valstība. Pie tavu kaimiņu, pie tavas draudzes, pie tavā mājas grupiņā, pie tavas sievas, pie tavu vīru, pie taviem bērniem, lai nāk Dieva valstība, lai Dieva prāts notiek. Turpat var būt arī dažādi saraksts, ja, konkrēti, par ko tu lūdzi arī, iespējams pat. Tātad.
Nākamais. Tavs prāts, lai nāk Dieva valstība. Tava valstība un tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Tas nozīmē, tavs prāts, lai notiek, nozīmē, visām lūkšanām ir jābūt saskaņā ar Dieva vārdu, ar veselīgu mācību. Tāpat arī jālūdz par cilvēku vajadzībām un glābšanu, par draudzes izaugsmi, par visu, ko darām, lai celtu Dieva valstību un draudzi. Nākamais. Mūsu dienešo maizi dod mums šodien. Nu, tad beidzot mēs varam lūgt arī par sevi. Konkrēti par sevi. Mūsu dienešo maizi dod mums šodien. Par ko te iet runa? Pirmkārt, Jēzus ir dzīvības maize. Un mēs lasām Dieva vārdu. Un saskaņā ar Dieva vārdu arī mēs lūdzam, arī varam lūgt. To, kā esam lasījuši, ko Dievs ir uzrunājis, varam pārdomāt un saskaņā ar to arī lūgt. Pēc Dieva vārda. Tas ir viens. Arī pateikties par to. Un otrs, tas ir reāls, paša, konkrēta, personīgas. Garīgas, dvēseliskas un fiziskas vajadzības. Dienešo maizi dod mums šodien. Tu droši var lūgt par savām vajadzībām. Un piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Kas tad tas tāds? Kaut arī mums grēki ir piedoti, taču mums joprojām ir dažādas lietas, kuras ir jāmaina. Pareizi! Tas nozīmē svētīšanos. Atzīst lietas, kuras nav pilnīgas un prasi apliecina, Dievs, es esmu pilnīgs, es būšu tāds, es rīkošos tā, es kļūšu lūk tāds, svētījies. Plus piedod mums mūsu parādus, tātad mūsu grēkus dažādus. Mums ir jāatzīst ikdienas pārkāpumu un jāpilnveidojas, jālūdz, lai mēs svētījāmies, lai šīstījāmies, lai to man pilnīgi. Ejam uz priekšu, ne atpakaļ. Un otrs, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, piedod cilvēkiem. Ja man ir nepiedošana pret cilvēkiem, tad arī Dievs nepiedod man un neklaus manas lūkšanas. Un neved mūsu kārdināšanā. Un neved mūsu kārdināšanā. Kas tas tāds? Dievs pats nevienu nekādā kārdināšanā neved. Pastāvēt kārdinājumus un negrēkot. Tas nozīmē apliecini uzvaru. Apliecini un lūdz, ka jebkādās grūtībās, jebkādās vēlne viltībās, tu uzvarēsi, tu viņu atmaskos, tu pastāvēsi un ies tālāk. Uzvaras lūkšanas. Un neved mūsu kārdināšanu nozīmē, o, Dievs, es apliecinu. Ka es neuzķerašos uz vēlnu viltību un lūkšu par šo lietu un šo lietu es uzvarēšu un izcīnīšu. Es neiekritīšu kārdināšanā. Bet atpestī mūs no ļaunā, tas nozīmē aizsardzība no jebkāda veida ļaunuma. Pateicība par drošību Kristu, tu var pateikt, Dievs, ka 1000 krīt man blakus un 10 000 par labo roku, taču man tas neskar. Tu droši var lūgt pēc aizsardzības un pateikt par aizsardzību, kur to jau pieder, apliecinot dažādas rakstuvietas, drošību Kristu. Jo tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Kas tas atkal ir? Atkal slavēšana, atkal pateicība un droši var atkal pateikties par visām atbildētām lūkšanām, par tām, kuras reāli ir atbildētas un tās, kuras vēl nav atbildētas reāli fiziskā plāksnē. Pateicība, slava un pateicība. Un Āmen, beigās ir. Lai notiek, tas nozīmē. Es piekrītu tam. Tā notiks. Pasaka, amen. Halleluja. Jēzus vārdā. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Tā bija tā reize. Un Dieva vārdi. Dieva vārdi. Tātad mēs tikko, tie bija komponenti. Tas bija lūkšanas paraugs pamats caur tēvreizi, ko Jēzus mums māca, paraugs, kā lūgt Dievu. Domā pas, kā tu lūksi. Kā tu slavēsi, kā tu pielūksi, par ko tu lūksi, kā rakstis, papiri, tais plāna. Bet lūk, tam visam ir jābūt lūkšanā. Tam visam ir jābūt lūkšanā. Slavājiem pateicībai ir jābūt, aizlūkšanām ir jābūt un tā tālāk visam. Šīstīšanās, svētīšanās ir jābūt lūkšanās. Par savām vajadzībām arī ir jālūdz, par citu arī ir jālūdz. Mūsu tēvs debesīs svētīs, lai top tavs vārds, viņam ir vārdi. Lūk, Dieva vārdu zināšana palīdz tev lūgt Dievu un iepazīt viņu.
kādi ir Dieva vārdi. Es ļoti bieži lūdzu pēc Dieva vārdiem. Slavēšanas laikā es nosaucu no galvas lūkšos viņa vārdus. Un ar šiem vārdiem var pāris stundas, pat vairāk vienkārši var sākt un visu dienu lūkt Dievu. Nu, visu dienu obligāti tas nav jādara, un es ar visu dienu to nedaru. Bet ļoti ilgu laiku to var darīt. Tātad, kādi ir Dieva vārdi? Jahveh. Jahveh. Kas tas ir? Esošais. Otrā Mozes 3:14, esošais. To, ko Mozum teica, kas ir tavs vārds? Viņš saka, Jahve, es esmu, kas es esmu. O, Dievs, tu esi. Tev nav ne sākuma, ne gal, tu esi. Es esmu radījis, bet tu vienmēr esi bijis. Es slavēju un pielūdzu tev, tu esošais. Visvarenais Dievs. Lūk, Adonai nozīmē tas kungs. Psalms 97:5. Adonai, tas kungs, Jehova. Kas ir Jehova? Jehova ir Jahveh un Adonai apvienojums. Jūdi baidījās skaļi izrunāt Dieva vārdu. Viņam tur bija savas mantiecības. Nebūtu, kas nebija balstīts Dieva vārdā, Dieva gribā, bet tā viņi darīja. Un tā viņi teica, Jehova. Tas ir Jahveh un Adonai apvienojums. Tad, ja tu gribi teikt, esošais, tas kungs, tas ir Jehova, tas pārsvar. Elohim. Dievs radītājs. O, Dievs, tu padomā, cik daudz var lūgt jau no viena vārda. Mūsu Tēvs debesīs svētīs, lai top tavs vārds Elohim. Dievs radītājs, paldies, Dievs, ka tu tik brīnišķīgi esi mani radījis. Dievs, paldies, ka tu tik brīnišķīgi esi radījis visu to, kas man ir apkārt. Dievs, palīdz man radīt, tikpat brīnišķīgi, kā tu esi radījis. Un tā tālāk, un tikai turpin. Elohim. Elion, debesu un zemes valdnieks. 1. Mozes 14:18. Es iepriekš nepateicu, Elohim bija 1. Mozes 1:1. 1. Mozes 1:1. El Roi, Dievs visu redzošais. Psalms 139:12. El Šadai, visu spēcīgais, visu varenais Dievs. 1. Mozes 17:1-2. Jehova Jire, Dievs izredz gādā. Dievs, paldies, tu esi mans apgādnieks. Tu gādā, Dievs, tev vienmēr viss kā ir diezgan. Tu gādā par mani, par saviem bērniem. 1. Mozes 22:14. Jehova Nisi, tas kungs ir mūsu karoks. 2. Mozes 17:15. Jehova Rafa, tas kungs ir mūsu ārs. Tiem, kam ir kāds skaits, lūdzu, Jehova Rafa. Viņš ir tavs ārs. Jehova Šalom, tas kungs ir, kas dod mieru, soļu grāmata 6:24. Jehova Roji, tas kungs mūsu gans, Psalms 23:1. Jehova Citkenu, tas kungs mūsu taisnība, Jeremijas 33:16. Ja tev nāk virsū apsūdzība, vēlns apsūdz, tu neesi tās, tu neesi pietiekami labs, tu pietiekami labi nekalpot Dievam, Dievs tev nemīl. Tas kungs ir tavu taisnība. Caur Jēzus Kristu viņš ir samaksājis. Jehova Citkenu, viņš ir tavu taisnība. Kad vēlas nāk un apslūst, hei, Jehova Citkenu, viņš ir mana taisnība. Nekādas apsūdzības. Tu esi izglābs. Jehova Cebos man patīk. Jehova Cebos, tas kungs, karapulka virsnieks, debespulka virsnieks. Mans ģenerālis. Es tā ir lūdzu. O, mans ģenerālis, halleluja, generalissimus. Visaugstākais valdnieks. Halleluja. Jehova Šamā, tas kungs ir klāt, eso šeit tūmā, Ecehiela 48:35. Es Cebos tu pateicu? Jesajas 1:24. Jehova Kadoš, tas kungs svētais. Tas, kas svētī. 2. Mozes 31:13. Jehova Gemula, arī labs, ļoti labs vārds. Tas kungs atmaksā. Jeremijas 51:56. Es nekad to neatiecinu uz sevi. Šo te vārdu uz sevi es neatiecinu. Tas kungs man neatmaksā. Man es izglāzu, viņš man taisnība ir. Bet viņš atmaksā katram, kurš pacēja roku, kurš lolo ļaunu. Amen. Viņš ir man sargs. Jehova Gemula, viņš ir tavs sargs. Jaunajā darībā var atrast daudz dažādus Dieva vārdus. Te ir daži no tiem Jēzus Kristus. Jēzus Kristus, svaidītais glābējs. Svaidītais glābējs. Dzīvības maize. Dzīvais ūdens. Ceļš patiesība un dzīvība. Augšām celšanās. Labais gans.
rīta zvaigzne, Dieva jērs, Dieva vārdi, kas var palīdzēt tev lūgt Dievu, un kurš būtu jāzina. Nākamā lielā tēma – tempļa lūkšana. Tempļa lūkšana, jeb telts lūkšana. Saiešanas telts, kurā vecajā derībā notika Dieva pielūksme, kur bija sava kārtība, vēlāk pārtapa par templi, ko pārbūvēja. Tāpēc tur ir pilnīgi vienalga tempļa lūkšana vai telts lūkšana, saiešanas telts lūkšana. Es to nosaku par tempļa lūkšanu. Tempļa lūkšana. Kas ir tempļa lūkšana? Tas ir, vecajā derībā ir atklāta. Dievkalpošanas kārtība. Jaunajā derībā tas attiecās uz lūkšanu. Kādā veidā mēs tuvojamies Dievu un kā mēs lūdzam? Edgars uztaisīs manu templi uz ekrāna. Templja kārtību. Nu, lūk. Šādi izskatījās stels. Priekšā ir altārs, kur deg uguns. Tur pa krieviski rakstīt. Žertveņik vsesa ženja. Tas ir upura altārs. Pēc tam ir mazgājumies trauks, kur es umeju vajag rakstīt krieviski. Iekšējā teltī, lūk, tajā aplītī, ir tas kas iekšējā. Iekšējā teltī, kas notiek. Tad ārējais pagalms. Pēc tam iekšā teltī ir vissvētā vieta. Svētajā vietā ir. Kreisajā pusē ir lukturis, kurš nepārtraukt deg. Labajā pusē ir skatāmās maizes. Un tu parādi, uz to, ko es saku parādi. Skatāmās maizes. Lūk. Pēc tam nākamais ir kvēpināmais altārs. Un aizskars, un aiz aizskara ir vissvētākajā vietā, atrodas derības šķirs. Tur vienreiz gadā augstajām priesterim atklājās Dievs. Tad vēlreiz, sākam no sākuma, ārējā pagalmā ir upura altārs. Priesteri tā kalpoja, pa priekšu viņa pienas upura šeit izlēja asins. Pēc tam viņa mazgājās, mazgājumā traukā. Pēc tam viņa iet svētajā vietā. Svētajā vietā, kreisā pusē, viņa iet pie lukturu, pēc tam pie skatāmām aizēm, pēc tam pie kvēpinām altāru, izdara visu rituālus savus. Pēc tam aiz aizskara vissvētākajā vietā. Un tur Dievs viņiem atklājās. Tagad atver, bija schēmiņa tāda ļoti vienkārša. Vo, lūk, te ir tāda vienkārša schēmiņa, kuru jums noteikti eksāmenā būs jāuzzīmē. Bet viņu arī kad būs video materiāls, viņš arī būs tur ieliks, ja? Tā kā jums būs vienkārši jāpārzīmē. Un cerams, ka tā pārzīmējot jūs atcerēsieties. Bet es gribētu, ka jums katram tas būtu jūsu lūkšanu mapēs, tiem, kam tādas ir. Man tāda ir, protams. Un daudziem tādas ir. Arī šo te, kuram no jums jūsu lūkšanu mapīties, ir iekšā lūkšanu templi kārtība. O, kādi maleči! Nu, maleči, tieši tā. Un no sākuma tev vajag šo papīru, un vēlāk vajag vēl? Cik daudz no galvas iet sauri visam? O, kādi maleči! Iesākumā pēc papīrīšu, vai ne? Pēc tam viss paliek te, un tu brīvi var lūk Dievu. Labi, varam tagad slēgt man gaismiņu. To var atstāt, lai viņš deg. Tempļa lūkšana tātad. Tempļa lūkšana. Tur, kur kādreiz bija Izrēlā templis, kas bija domāts Dieva pielūksmei, šobrīd stāv musulmaņu mečeti. Zini, kāpēc? Tas, ka jau vienreiz, kad Jēzus iegāja templī, viņš izdina visu no trenēs arā, teica, jūs esat padarījuši lūkšanu nam par slepkuvu bedri. Tāpēc, ka viņam nebija pareizas attiecības ar Dievu. Viņi nelūdz pareizi Dievu. Viņi nekalpoja pareizi viņam. Lūk, kāpēc šobrīd tur vairs nav templis, bet tur gan ir musulmaņu mečeti. Tātad tur, kur nav lūkšanas, tur ir posts. Tajā laikā, kad vēl nebija templis uzcelts, bija saiešanas telts. Mēs skatījāmies tikko saiešanas telts. Lūdzu, Edgars parāda mums arī templi vēlāk uzcēla.
Iesākumā bija telts, ko pārnēsāja līdzi visos klejojumos par tūkstnesi Izraels. Lūk, vēlāk Salamans uzstāja templi. Tur jau viss ir grandiozāk un skaistāk. Šobrīd šajā vietā stāv musulmiņu mečeti. Vēl iet atpakaļ uz schēmiņu. Tad, kad bija vēl telti, visos savas pārgājienos pa tūkstnesi un tā tālāk, Izraels nes šo telti līdz speciāli kalpotāji, katrs bija pie saviem instrumentiem un pārnēsā visos trauks un pielūgsmes objektus, palīga līdzekļus. Un tad, kad Izraels apmetās, apmetnē, šī telts bija vidū, ko tas nozīmē? Lūkšanai jābūt ir draudzes centrā, katra personīga cilvēka dzīves centrā, katras mājas grupiņas centrā, katras līdera grupiņas centrā, jābūt lūkšanai. Ja tas tā nav, ar laiku šo lūkšanu aizvietos mečeti, aizvietos kas cits, kas nenesīs Dieva svētību ne spēku, bet iznīcību. Templis tika uzcelts, saiešanās telts tika uzcelts, viss šī kārtība, pēc tā parauga, ko Mozes saņēma no Dieva kalnā. Tad pats Dievs parādīja, kā lūgt Dievu, kā tuvoties Dievam. Tātad, vēl tāds, es pieminēšu par templi dažus faktus. Zelts, kas tika izmantots, lai to visu pagatavotu šo templi, viena tonna zelts tika izmantots. Viss no vislabākajiem materiāliem. Uz ko tas norāda? Kas ir svarīgāks, darbs vai lūkšana? Vislabākais laiks lūkšanai. Nevis vakars, kad tu esi pārgurs, bet tas laiks, kad tu esi svaigs no rīta. Un nevis tu neizgulējies naktī un no rīta lūdzi, bet svaigs kā gurķīs un lūdzi, jo lūk, tās būs normālas lūkšanas. Ja tu ilgu laiku neizgulējies lūks uz Dievu, tu ilgu nepavilksi. Ir jāsakārto savu dzīvi, ir jābūt normāli. Viss labākais ir jāupurē, lai to būtu normāls lūkšana laiks. Saki, viss labākais ir jāupurē. Halleluja! Amen! Jēzus vārdā. Nu, un ķeramies klāt pie pašas lūkšanas schēmas. Dedzināmais altārs. Tad priesteris iet pagalmā. Tātad ir parādi. Ir lūk, upura altārs. Kur upurēja dzīvnieks, izlēja asins. Ko tas nozīmē mums? Tas nozīmē, mēs ejam lūkšanā pie Dieva caur Jēzus upuri. Tēvreizē bija tas pats. Šeit nebūs nekas cits tas pats, bet šeit būs smuka kārtība. Tēvreizē nu, nav kārtība tāda, ka tu var ņemt no sākuma līdz galam tā mierīgi lūk to visu. Tur visi komponenti ir, bet tā, nu, man nesanāja personīgi tā, sākot ar pirmo to, mūsu tēvs debesis līdz apakšai izlūk pēc kārtas viss man nesanāk. Bet pēc šīs lūkšanas ir perfekti vienkārši. Te ir perfekti. Es lietoju lūkšo lūkšanu ļoti bieži, es lūdzu tieši pēc viņas, un visu pēc kārtas seju. Tātad pa priekšu Jēzus upurs. Es pateicos par visu, ko Jēzus ir man devis ar savu upuri. Par Jēzus upuru pašu pateicos, es slavēju un pielūdzinu savu to. Savu Jēzus upuri. Katru dienu, regulāri. Par brīvību no grēkiem, no slimībām, par mūžīgu dzīvi, par visu to pateicos Dievam. Par brīvību no slimībām, nevis par slimībām. Ja? Tālāk priesteris dodas, ka viņš ir upurējis asins ir izlietas, viņš dodas pie mazgājumā trauku, viņš mazgājās, jo tas nešīs, netīrs, nevar iet svētajā vietā. Jo lūk tālāk ir svētā vieta, kur nedrīkst iet tās nemazgājies. Tā bija Dieva ilga kārtība. Tātad, kas nākamais notiek lūkšanā? Mazgājamais trauks, pirmais dedzināmais altārs, otrais mazgājamais trauks, svētīšanās. Tur notiek svētīšanās. Tu šeit atzīsti savas vainas, tu šeit piedod, tu šeit lūdz, lai Dievs tevi izmaina šītī, tu apliecini svētas dzīves elementus savā dzīvē, lūk šeit. Tu
Pēc tam, kad tu esi mazgājies, priesters, viņš iet aiz aizkari jau svētajā vietā. Un viņš iepie luktura. Lukturs. Ugunī lukturī bija jādeg bija nepārtraukti. Tur bija eļa jāmaina un nepārtraukti bija jādeg ugunī. Tas simbolizē šodien svēto garu. Tu esi mazgājis un tu ej un tu saki, svētais gars, tu man esi vajadzīgs. Svētais gars, tu man esi vajadzīgs. Tu šeit slavē Dievu par svēto garu, kas ir mūsos ar Jēzus upuri. Tu lūdz pēc piepildījuma, pēc atjaunošanās, pēc svētā gara darbības savā dzīvē, pēc svētā gara vadības, pēc svaidījuma, pēc spēka. Tu pateicies jau par to, kā jau esošu. Bez svētā gara mēs neko nevaram. Un vēl, Jēzus ir gaisma šajā pasaulē. Evangelizācija vislabākais. Vislabākais evangelizācija. Mums ir vajadzīgs svaidījums un spēks, lai spīdētu būtu gaisma pasaulē. Pēc tam, kad es biju pie luktura, to ir pie skatāmo maizu galda. Skatāmās maizes. Tas bija reāls maizes, upurs Dievam. Jēzus ir dzīvības maize. Jēzus ir dzīvības maize. Tu var lūgt arī šeit, saskaņā ar to, ko es lasīju Dieva vārdā. Tu lūdzu, ka tu var izprast Dieva vārdu, mīlēt. Tu pateicies par vārdu. Un maize, tā ir apgādība. Dieva vārds kā maize un arī reāla apgādība. Tu pateicies Dievam par viņa apgādību. Pēc tam, kad tu esi bijis pie skatāmajām maizēm, samainījis viņus uz svaigām, kad tu esi svaiga eļa ielējis, kad tu esi nomazgājies, kad tu esi upuru upurējis, nu, otrā, upurs ir upurēts. Par Jēzus upuru tu esi pateicies, tu esi svētījies, tu esi svētā gara eļu ielējis un nomainījis, maizes ir nomainīts, tad tu dodies pie kvēpināmā altāra. Pie kvēpināmā altāra, tur priesteris devās, lika smaržīgas zāles un smaržīga dūma pacēlās augšā. Ārā cilvēka šajā stundā visi lūdza Dievu, bet priesteris kvēpināja šos dūmus, un šie dūmi pārklājās aiz aizkara visvērtākajai vietā. Ko nozīmē šī te kvēpināšana? Kvēpināmais altārs simbolizē pielūksmi un lūkšanas. Pielūksmi. Katru dienu, no rīta un vakarā pielūksmi. Šeit tu slavē Dievu. Šeit tu vari lietot šos Dievu vārdus. Adonai, Elohim, Halleluja, Amen. Šeit tu to visu var lietot un pateikties Dievam par viņu vārdiem, iepazīt viņu. Šeit tu vari slavēt ar dziesmām, ar saviem vārdiem. Tu vari slavēt Dievu. Tā ir pielūksme. Slava un pielūksme. Pēc tam, kad ir pielūksme beigusies, tu ej vissvērtākajā vietā. Un tur ir derības šķiris atrodas. Derības šķiris, kur Dievs atklājās vienreiz gadā priesterim. Taču mums Dievs neatklājās īpaši vienreiz gadā. Viņš ir mūsos. Un caur lūkšanu mēs esam ar viņu ik brīdi. Bet lūkšanu laikā mēs tuvojamies viņam īpaši. Lūkšanu ar templi, lūkšanu īpaši viņam tuvojamies. Mēs ejam Dievu klābūtnē. Zini, ka Dievu klābūtni var sajust. Es domāju, pat, ka Dievu klābūtni ir jāsajūt. Citi sajūt, citi netiek ļoti, bet viņi vajadzētu sajust katrā. Tu ej Dievu klābūtnē. Un Dieva klābūtnē, tu var kādu laiku tur vienkārši pavadīt. Vienkārši pavadīt. Varbūt tu nekad vairs negribēsi ārā iet. Varbūt būs jāizvelk. Bet šeit tu mierīgi lūdz par visām vajadzībām. Ja tev ir visas kādas saraksti, savas vajadzības, draudzes vajadzības, cilvēku vajadzības, lūk visas saraksti, visas šīs vajadzības, lūk tur tu viņus lūdz. Konkrēti prasmi un saka Dievam mierīgi. Lūk tempļa lūkšana. Tātad dedzināmais altārs, tas ir Kristus upurs, pateicība par upuri. Otrais mazgājamais trauks, svētīšanās. Lukturs, svētais gars. Skatāmās maizes ir apgādība un Dieva vārds. Kvēpināmais altārs ir pielūksme. Precīzāk būs nevis slava un pielūksme, bet pielūksme tas būs. Un derības širis visvētākajā vietā, tas ir Dieva klābūtne. Un tu visus vajadzības saka Dievam. Kā tev patīk? Tā bija tempļa lūkšana. Nevis bija, bet ir.
Un es vēlētos, ka mēs visu to praktizējam. Ne tikai to. Ar laiku jūs izveidosiet jau savu sistēmu un brīvi no galvas visu zināsiet jau tiesa lūkšanā un tu jau pats jutīsi, ko vajag, kā vajag šodien, kādu lūkšanu lūgt. Nākamais lielais punkts. Cik mēs veikli un mierīgi vispār šodien iemācījāmies visu lielo tēmu, ko mēs pagājušajā mācījāmies maz kaut kādus trīs pirmdienas. Šoreiz ir tik īsi konkrēti viss, un šis tas pat papildinās pat ir. Lūk, patīk šī lieta tev. Redzi nosaukumu? Gavēnis. Gavēnis ir lūkšanas daļa. Lūkšanas daļa. Lūkas evaņģēlijā 4. 1 un tālāk ir rakstīts, ka pirms Jēzus sāka savu kalpošanu, viņš 40 dienas gavēja. Pēc tam viņš gara spēkā atgriezās Galilejā un kalpoja gara spēkā. Pēc gavēņa viņam parādījās īpašs spēks. Par spēku runājot. Ādams un Ieva caur ēšanu viņi baudīja no aizliegtā. Caur savu vēderu pazaudēja spēku, svētību, debesis un Dievu. Viņi pazaudēja to visu. Caur ēšanu. Atnāca Jēzus Kristus un savu gavēni to visu atguva. Amen. Jo gavēņa laikā Jēzus tika kārdināts un viņš pastāvēja kārdināšanā. Viņš izdarīja to, uz ko viņš bija aicināts. Caur ēšanu. Kontroli tika pazaudēta par sevi, par apstākļiem, par vēlnu. Cilvēks no valdnieka kļuva par vergu. Un tāpat arī caur neiešanu, neiešanu šī vara tiek atgūta. Gavēns ir svarīga daļa lūkšanai. Mateja 17, 21 ir rakstījis. Šī suga vēlni citādi neiziet kā viena lūkšanas un gavēšanas palīdzība. Tātad, es pateikšu to domu, un pēc tam tu kopā ar mani to pateiks vēlreiz. Ir problēmas, kuras nevar atrisināt citādi, kā tikai, ne tikai ar lūkšanas, bet arī ar gavēšanas palīdzību. Tagad visi kopā. Ir problēmas, kuras nevar atrisināt citādi, kā tikai ar gavēšanas palīdzību. Nu, lūkšana pats par sevi, protams. Lūkšanas un gavēšana, bet ne tikai lūkšana, bet arī ar gavēšanas. Lūkšana ir jāpastiprina arī ar gavēni. Mūsu draudzē gavēņi ir regulāri. Vienu reizi nedēļā tas ir sestdienas pēcpusdienā. Mēs sākam gavēni un beidzam to svētdienas pēcpusdienā. Tāpat arī pārējā gavēņi ir bijuši mums 40 dienu gavēņi, mums ir bijuši nedēļu gavēņi, ir bijuši 3 dienu gavēņi, visai draudzē kopā un individuāli. Dažs labs palika dzeltens un zils un knapi izdzīvoja. Bet vienas dienas gavēņa šobrīd mums ir regulāri neatņemama sastāvdaļa. Ja tu pareiķinās kopā, cik nedēļas ir gadā, tu zini? 54. Tātad 54. Gan arī 2 mēnešus mēs neēdam vispār, tikai ūdeni dzeram. 10 mēnešus mēs ēdam un 2 mēnešus mēs neēdam, nedzeram un neēdam. Tā kā 40 dienu gavēņu un nedēļu gavēņu vispār būtu diezgan lieka patiesībā, ja grib izdzīvot. Bet svētā gara vadībā mēs gavējam arī garākus gavēņus. Pēdējā laikā nav bijuši, bet kas zin? Jāpamat krustu fiksa. Kad Dievs vada un viņš pasaka, lūk, tagad vajag par tādu konkrētu problēmu un paņem gavēni. Ir kaut kādas lietas, ko nevar atrisināt, ir jāņem gavēnis. Īpaši gavēns. Gavēņa iztrūkums rada masticību. Jo, kad mācekļi nevarēja atbrīvot mēnesardzīgo zēnu, Jēzus to izdarīja. Un, kad mācekļi prasīja, kāpēc mēs to nevarējām, viņš teica, jūsu masticības dēļ. Jo šis sugats ir tāda neiziet kā lūkšanas un gavēšanas palīdzība. Tad nav lūkšanas, nav gavēšanas pietiekamā daudzumā, ja balansā, tad tas izraisa masticību, un mēs nespējam atrisināt dažādas problēmas.
Vai jaunajā derībā tiešām Jēzus saka, ka mums būs gavēt? Esmu dzirdējis, ka cilvēki apgalvo, ka tas bija vecajā derībā, jaunajā derībā mums nav šādas pavēles. Es parādīšu tev pretējo. Mateja 9:14. Jāņa māca, kad nāca pie Jēzus un prasīja, kāpēc mēs un farizējiem mēs gavējam, bet tavi ne, mācakļi. Tad tajā laikā mācakļi negavēja. Jēzus gavēja, mācakļi ne. Kā tā tā? Tad mums arī nevajag gavēt. Nē, Jēzus saka, vai tad kāzu ļaudis var bēdāties, kamēr līgavainis ir pie viņiem? Nāks dienas, kad viņiem atņems līgavaini, tad tie gavēs. Viņš saka, kamēr es esmu pie viņiem blakus, ja viņiem ir vētra un laiva grimst, es esmu šeit, viņam nav jālūdza mani. Es piesliesu un saku, klusu mierā vētra un viņi paliek dzīvi, nav problēmas. Bet tā, kad es mirušu pie krūsta augšā un celšos un pēc tam būšu pie tēva debesīs un savu svēto garu būšu šeit, tad viņi gavēs. Jēzus saka, mēs gavēsim. Tā ir Dieva griba, gavējums. Arī ir daudz rakstu vietas, bet lūk vienu no. Apustuļu 14:23. Jaunkristiešu draudzes kalpotāji, šeit rakstīts ir, tur ir Pāvils un tā tālāk. Ikvienā draudzē viņi tiem iecēla vecajus, kādā veidā? Gavēdami un Dieva lūgdami. Gavēdami un Dieva lūgdami. Viņi nopienas lēmumus nedarīja bez gavēšanas. Iecēla līderus, viņi gavēja Dievu pirms tam. Tātad jaunās derības normāla praksa ir lūkšana un arī gavēnis. Gavēnis pastiprina lūkšanas efektivitāti. Gavēnis pastiprina lūkšanas efektivitāti. Un jaunajā derībā gavēšana ir neatņemama ticības daļa. Praktiskas lietas gavēni. Praktiskas lietas. Kāda ir gavēņa mērķi? Kāda ir gavēšanas mērķi? Kā jau es teicu, tas pastiprina lūkšanas efektivitāti. Otrs, mēs tuvojamies Dievam šādā veidā. Tuvojamies Dievam. Un nākamais ļoti svarīgs punkts ir, ko varbūt daži pat neiedomājas, bet mēs iemācamies disciplinēt, jeb pakļaut savu miesu. Mēs iemācamies pakļaut savu miesu. Zini, ja tu vari neēst, tu vari jebko. Vēders ir vislielākā kārība. Vai kāds ir nomirs bez seksa? Nu, nedabūja seksu un nomira. Es zinu tieši otrādi. Vecie onkuļi dabūja seksu un tad nomirst. Bet vai tu esi dzirdējis, kad nomirst, ka nedabūja ēst? Ko? No? Kur ir problēma? Šitai. Viss problēma ir te, draugi. Kam lielāks, tam labāk. Visa problēma vēderā. Ja es spēju kontrolēt savu vēderu, es spēju kontrolēt pilnībā savu miesu. Nu, protams, ir dažādas spēcīgas kārības cilvēkam, tā šo šī ir, šis ir veids, varbūt, ka nebūs pilnīgi precīzi, tā kā tu pats spēcīgākais, bet tu nomirsi, ja tu neēdīsi, tas ir fakts. Un, kad 40 dienas gavēju, tu tiešām domā par to, es 40 dienas nogavēju uz ūdens, un mēs vairāk te nogavējam, un domas bija tādas. Varbūt es nomiršu, bet nu, kas? Es būšu izdarījis to, ko Dievs gribēja. Bet, ja nu tas nebija Dievs, bija tādas domas arī. Nu, lūk, mēs to izdarījām. Mēs iemācāmies, mēs pakļājam savu miesu. Gavēns ir absolūti nepieciešams. Es varu garantēt, tie, kas nav iemācījušos to vienu dienu nogavēt vēl, jums ir visādas kārībiņas, daudz cits vēl ir. Daudz cits kārībiņas, visādas dažādas. Pat ne kārībiņas, pat kārības var teikt pat. Ja nevar vienu dienu nogavēt, tur ir daudz kārības un prāts. Tu nevar prātu kontrolēt, joprojām vēl. Mācies gavēt un iemācīsies kontrolēt arī miesu. Saka, mēs sākam gavēt tūlīt. Pateic dar tagad. Jā, nē. Okay. Nu, labi, sestdien. Kāda vēl gavēņa mērķi? Paklausība Dieva vārdam. Dieva vārds saka, to. Viņi gavēs. Lai uzvarētu,
lai uzvarētu konkrētas lietas. Kāds atkarības savas vai tā tālāk, vai cita cilvēka problēma kāda, lai uzvarētu. Lai nāk Dieva valstība, un tas ir bieži iemesls, kāpēc mēs tiešām paņemam gavēni, kāpēc jāpaņem ir konkrētas problēmas risināšana vai mērķa sasniegšana. Konkrēta problēma un ņem gavēni. Nu, personīgi mums tā īpaši gavēns nav ļoti tā bieži jāņem. Kāpēc? Viņš ir mūsu sistēmā draudzē visiem pēc kalendāra. Un es domāju, divi mēneši uz ūdens ir ļoti normāli gadu laikā. Bet ja vajadzēs, nedzirsim trīs mēneši. Neēdīsim trīs mēneši. Ja nedzirsim, tad mēs nomirsim. Bībelē ir trīs gavēņa veidi. Sausais gavēns, uz ūdens gavēns un daļais gavēns. Mozus 40 dienas kalnā. Otrā Mozus 34, 28 ir rakstīts. Maizi viņš neēda un ūdeni nedzēra. Es nezinu, kā viņš to izdarīja. Tas nav iespējams. Tas vispār nav iespējams un nemēģiniet nekad to. Cilvēks nevar izdzīvot ilgāk par 3 dienām bez ūdens. Tas ir pārdabiski. Viņš jau nokāp no kalna un viss spīdēja. Kas tur notika viņam? Viņš nedzēra ūdeni, tad tā rakstīts ir. Tas ir pārdabiski. Jēzus gavēja 40 dienas, viņš dzēra ūdeni. Mozus nedzēra. Tad sausais gavēns. Ilgāk par 3 dienām. Es kaut kādu vienu dienu vai divus laikam izturēju, es neatceros. Es nezināju, kā gavēt. Es vienkārši nezināju. Man Dievs tā kā uzrunāja, jāgavē, jāsāk kaut ko. Es ņemu vienkārši neēdu un nedzeru. Oh, kas pa sajūti bija, drausmas kaut kādas bija. Un pēc tam tikai es uzrunāju, ka jādzer ūdens. Tā kā es izgāju visam cauri, lai tev nebūtu tam jāiziet cauri. Otrs ir uz ūdenes. Lukas 4.1. Par Jēzu rakstīja šeit. Viņš 40 dienas gavēja, viņš nekā nebija ēdis. Un kad 40 dienas bija pagājuši, viņam gribējās ēst. Ja viņam 40 dienas būtu pagājuši bez ūdenes, viņš gribētu dzert, nevis ēst. Pirmkārt. Viņš nekā nebija ēdis, nevis dzert. Tad viņam bija gavēns uz ūdens. Un daļējais gavējums, kāds tas ir? Daniela grāmatā 10, 2 un 3. Danielam bija gavējums 3 nedēļas. Es atturējos no smalkiem ēdieniem, gaļu un vīnu es neņēmu nemutē. Es nesvaidījos arī ar eļu, tiekams pagāja 3 nedēļas. Daniels gavēja 3 nedēļas, atsakoties no smalkiem ēdieniem, no gaļas, no izpriecām kaut kādā. Tas ir daļējais gavējums. Ēd tikai banānus, piemēram. Televizoru neskaties. Nu, no televizora varētu gavēni ņemt vispār līdz mūžu galam. Tad sausais uz ūdenes un daļais. Un praktiski padomi par gavēni. Ja ir slimības, diabēts, pārmērīgi tievs, vai aknu, nieru, patoloģija, progresējošas sirds asinsvadu slimības, atgūšanās no kādas traumas vai kuņu slimības. Iespējams, ka tad nevajag gavēt. Vai ar ārstu konsultēties, bet ar ārstu konsultācijām ir par maz, draugi. Ir jāpakonsultēties arī ar Dievu, bet arī ar ārstu, ja ir slimības. Tev jāsprada pašam ir galā, kā rīkoties ir. Bet ārsts ir jāņem vērā arī, protams. Bet Dievs ir vairāk jāklaus nekā ārsts. Un tomēr slimība gadījumā ir jābūt uzmanīgiem un iespējams nevajag gavēt. Vēža slimniekiem izrādās var gavēt. Droši vien atkarībā, kur un kāds tas auzējs ir, bet ir liecības, ka tas palīdz. Ja ir ļoti smags fizisks, darbs, tad iespējams labāk ir daļējais gavēns, iespējams. Bet nu ļoti smags darbs, tas būs maz kam. Un vienas dienas gavēni, es domāju, var jebkuru smagu darbu. Bet nu 40 nieku noteikti neizvilks. Būs pēc tam tā kā no Buchenvaldes. Tāpat jau būs līdzīgs tā kā no Buchenvaldes. Ja kāds grib redzēt kaut ko līdzīgu, tad paskatieties, kurā gadā bija tā skola mums. Tā bija pirmā līdera skola, ja? 10. gadā? 10. gada līdera skola, ieraksts mums ir paskatieties uz Mārci Encīti.
Kādi mēs izskatījāmies? Kādi mēs izskatījāmies? Kāda tā sejas krāsa bija? Kāda kauli un āda? Jā, naktīs, 40 dienu gamienī naktīs, kaut kur pēdējo nedēļu kaut kur naktīs miegs vispār nav vairs. Tu nav vajadzīgs miegs vairs tebēs, tu vienkārši deguli. Ir visu laiku augsti. Tu vairākās sagās, viss saslēgts sildītāji kādi iespējams ir. Tu esam sagas vēl augsti un kājas raga krampjos un ēst gribas. Un ēst gribas. Un tu tikai turies. Un tas rakākais, tu pēc tam ārā tiks no tā gavēņa vēl ir. Gribas pierīties, bet nevar, var nomirt, ja tu uzreiz pierīties. Tad tur kaut kādas pļuriņas, tur kaut kādas tur ūdentiņas, kaut kādas sūliņas, tur atšķērdītas, tur dzer, tur mocies. Iet, voj, kā gribas vēl, tu visu dienu tur kaut ko sūc tur. Un tev uz tolet pēc tam. Ja kā, es nezinu, es esmu dzirdējis tur stāstus, ka tu gavienī vod tur izgājis bez mazliet ekstāzē. Es nezinu, nevienam no mums nekādā ekstāze nebija. Bija kāds ekstāzē tur? ne tu tam. Es domāju, ka ekstāze būtu, ja mēs vēl kāds 20 gavētu. Tad būtu ekstāze. Ko es neko nejust, jo un gars būtu izgājis jau ārā jau. Jā. Aleluja. Aleluja, amen. Tas bija par fizisku darbu smagu. Kā man stāstīja, kad lielajos gavēģos, ko tikai nav darījuši? Nu, visu, ko var dzert, to dzer. Nu, tāds gavēnis, ja? Mēs bija kas uz ūdeni, bija kas arī uz visu dzeramo. Dzirdēju variantu, sablenderēs picu un izdēlē. Labi. Arī bērni var gavēt. Vienu dienakti uz ūdens noteikti var gavēt. Gavēņa laikā jādzer daudz ūdens. Nu, 2-3 litri dienaktī ir jāizdzer. Protams, būs jāskrēj uz tualeti. Tas ir normāli. Tev ne tikai tam ir garīga vērtība, bet arī organisms attīrās. Izskalo visu tavas nierītes un visu izskalo, visu izvaz ārā. Ko nevajag gavēnī? Nevajag vitamīnas un nekādas piedevas un nekādas minerāla vielas. Nevajag neko tīru ūdeni. Ūdenim var pievienot klāt citronu sulu. Ne sulu, bet citronu. Un arī medu var. Personīgi es gavēju tikai uz tīru ūdens. Ja ir garāks gavēns, tad vajag medu un citronu. 40 nekā mēs medu likām un citronu arī. Ja medus nebūtu, varbūt mēs nebūtu šodien šeit. Kā mēs purgaļos inkontrā uzzinājām, ka cirgo medu, tur kaut kur saimniecībā, ka mēs visu likāmies uz turienes, sapirkāmies burgas ar medu. Un kā mēs vakarēdien baudījām, mēs Valmierā mūsu brālis, parasti viens kuklīs maizīt ir. Divi kukuļi vakarēdien. Nezinu, kā viņš bija izdomājis. Divi kukuļi. Nu, visādas viltības ir bijis. Jo vakarēdienā mēs pieļāvām to vakarēdienu maizīt. To varēja baudīt. Tātad ūdens jādzer daudz. Un ūdens jādzer arī, kad tu negavē. Nevajag vitamīnas, nekāds minerālis. Tālāk, pirms gara gavēņa, kad tu ej garā gavēni, garais ir vairāk par nedēļu. Ja, tur. Ja vairāk par 3 dienām, var teikt tā labāk. Vairāk par 3 dienām būs garais gavēnis. Nevajag kafiju, cukuru, tēju, kolu un tam līdzīgas lietas nevajag lietot. Citādi tavs gavēnis pārvērtīsies par murgu. Un kafiju vispār nevajag dzert. Un stipri te arī vispār nevajag dzert. Un tiem, kas dzera kafiju, viņam gavēns ir daudz grūtāks. Tālāk. Jā, tu gavēji līdz 3 dienām, tev nav jāuztraucas par to, kā iet gavēnī un kā iziet ārā. Droši var ēst pirms gavēņa un atkal ēst pēc. Daudz neskatoties, bet ar mēru. Arī uzmanīgi un ar mēru arī kādu, kuram pašam savu veselību.
nevajag pierīties uzreiz pēc gavēņa, ko mēs darām. ko mēs darām, bet ko nevajadzētu darīt. Mēs esam pieraduši, man viss tiek kārtībā. Ok. Ežam ar viss kārtībā teikt. Nu, redz. Ja garāks, piemēram, nedēļas gavēņas, piemēram, tad jau 3-4 dienas iepriekš ir jāsamazina pārtika. Arī ārā ejot, jāsāk ir ar ašķarītām sulām, ar putriņām un tā tālāk. Jo garāks gavēns, jo ilgāk iziešana ārā. Pirms kāds grib garāku gavēnu gavēt, obligāti konsultācija ar līderi. Līdz 3 dienām lūdzu uz priekšu. Pēc 3 dienām lūdzu konsultēties. Tātad 3-4 dienas jau vajag iet tā, lai tu neiedu vairs jau cietu barību. Ašķērīt sulas, augļi, jogurs, dārzeņi. Tā tālāk, kaut kāds. Gan iet, gan ārā iziet. Gavēņa laikā organismā notiek arī attīrīšanās un dziedinošs process. Varbūt, un kāda blakus efekta ļoti, ļoti tāda efektīva ir. Ļoti smirdoša elpa paliek. Ļoti smird elpa. Kaut arī zobi viss saremontēt, bet tos elpas smird. Kāpēc? Izdalās ārā toksīni, ja visi šlaki. Viss organisms attīrās. Viņš viss nāk ārā. Tu esi smaržīgs. Sviedri. Slikta duša. Trīs dienu gavienī, trešajā dienā var būt slikta duša. Var vēmšana pat var būt. Var būt nespēks. Galvasāpes, reiboņi var būt. Sirds var no rīta. Tu pamosies no rīta trešajā dienā, piemēram. Un tā. Tu mirsti nos. Nebaidies, tu nemirsti. Bet nu galīgi nevar izturēt un tad padzerties ūdeni. nu labi, nu ņem kaut ko tur iēd, okei. Okay? Galīgi nevar izturēt. Varbūt arī bezmiegs naktī un var grūti arī strādāt. Iespējams, ka garākos gavēņos, un kāpēc? Tāpēc, ka gavēns bez lūkšanas ir tikai badošanās. To tu atceries. Ja tu tikai neēd un nelūdz, tas ir badošanās. Gavēns ir domāts, ka tu vairāk veltītu laiku Dievam. Tu vairāk lūdzi tajā laikā un tā tālāk. Ja mums ir no sestdienas uz svētdienu ir gavēns, mums ir visu dienu ir dievkalpojumā. Ja tas ir laiks Dievam arī. Faktiski sanāk mums. Ja. Iespējams, ka garajā gavainī ir viena problēma. Es nezinu, kā kuram varbūt tas ir, bet man personīgi man galva nestrādā. Man ir jāgatavos, man ir jādomā, un tās lūkšanas ir nekādas, es neko nejūtu, man ir vienkārši slikti. Tukšums tās. Nu, man trūkstu vielas vajadzīgās. Iespējams, ka ir labāk ūdens vietā, nu, dzert ūdeni un arī ašķaidīt uz sulas. Sulās ir cukurs. Un, kad tu dabūsi cukuru organismus, tev prāts būs skaidrs, tu normāli jutīsies un tev būs labas lūkšanas. Saprati? Reizēm es tā daru, reizēm es nedaru tā. Tikai tīri ūdens. Kā, es nezinu, kā to izskar, kā kur reizi, kā izskar, es nezinu, bet reizēm vienkārši nākās paņemt to sulu un iedzert, un tad paliek normāli, var visu darīt un lūk Dievu normāli. Tā, tu, tā lūkšana nekāda. Ne, tu, es lasu Bībeli, man nestrādā galvas, es nesaprotu, ko es tur lasu vispār. Man tāds sajūta, ka es badojos vienkārši, nevis Dievu lūdzu. Bet nu, tas ir katram pašam jāizšķir, kā to arī jūties, nu, kā to Dievs norāda. Tas bija par gavēni. Tātad, ko mēs iemācījāmies? Mēs iemācījāmies, kas ir lūkšana? Kāpēc jālūdz Dievs? Un kas notiek ar lūkšanu? Amen? Kā jālūdz Dievs? Lūkšana veids mēs iemācījāmies. Komponents kāda lūkšanai. Dieva vārds mēs iemācījāmies. Mēs tēvreiz iemācījāmies. Mēs tempļa lūkšanu iemācījāmies. Par gavēnu mēs iemācījāmies. Āmen!